Re, viss ēters ir te! Esiet sveicināti dienā, kurā pirms 80 gadiem Latvijas apdzīvoto vietu adresē mītošo cilvēku vārdi. Šodien ieskanējās kā traģiskas atbalses, pārklājot pilsētas un laukus. Ar to panorāmu sāksim šovakar, bet redzēsiet arī citas dienas aktualitātes. Visās Latvijas pašvaldībās šodien vienlaikus nolasīja visu 1941. gada 14. jūnijā padomi varas izsūtīto cilvēku vārdus. Tos lasot ķērās balss, acīs riesās asaras. Aiz katra vārdu un uzvārdu ir cilvēks, lopu vagonos iecelties zīdaiņi un bērni, no sava darba un ģimenes atrautie tēvi un vīri, sievas un mammas, kuras Sibīrijā vienas audzināja bērnus un līdz pēdējiem ticēja un cerēja, ka viņi izdzīvos un reiz atkal satiksies. Dārza iela 2. Kalēju ģimene. Andrejs, 42 gadi. Veronika, 38. Zigurds, 11. Jānis, 3. Dānenbergs Arturs, 50 gadi. Dālbergs Arturs, 45 gadi. Dārznieks Konstantīns, 39 gadi. Kaspersons Aleksandrs Jūlijs, 46 gadi. Joksti, Svilānu ģimene, Anna, 49 gadi, Lidija, 20. Loseva, Grabčinska ģimene, Juris, 49 gadi, Juzefata, 35, Olga, 10, Dzintra, 7. Antonīša siela 5. Trapānu ģimene. Edgars 42 gadi. Anna 41. Harijs 13. Špilvu ģimene. Jēkabs 46 gadi. Dagmāra 42. Jānis Ilmārs 19. Salaspils novads. Dolas pagasta bēči, Priežu ģimene, Emīlija 62 gadi, Jānis 34, Elvīra 28, Ivars 7, Jānis 6, Pēteris 2. Berģi, Berku ģimene, Amālija 52 gadi, Jānis 48, Regīna 11. Cīlīši, Cīlīšu ģimene. Jānis 30 gadi, Marta 30, Zaiga 5, Ruta 4. Jānis 37 gadi. Uldis 9 gadi, Jānis 3 gadi.